Re, viss ēters ir te! Un jau esam ziņās arī stāstījuši, ap 18 000 visticamāk bēgļu, Ukrainas kara bēgļu varētu būt Latvijā. Starp viņiem arī divas draudzenes, Oksana un Aņa. Viņas kopā ar saviem bērniem Ukrainas pilsētā Harkivā 10 dienas pavadīja pagrabā, slēpjoties no Krievijas karaspēka raidītajiem šāviņiem. 11. dienā abas kopā devās bēgļu gaitās un ir nonākušas Latvijā. Kā viņam tik klājas un kā jūtas viņu atvases? To skatieties kolēģa Ulda Birziņa sagatavotajā sižetā. Oksana un Aņa vienu otru pazīst jau gadus 20. Līdz šim kopā ar savām ģimenēm dzīvojuši Ukrainas pilsētā Harkivā. Sākoties karam, 10 dienas sēdējuši pagrabā, līdz nolēmuši kopā doties bēgļu gaitās. Kad 24. februārī viss sākās, mēs vēl 10 dienas tur bijām. 4. martā aizbraucām prom, sākumā ar vilcienu uz Ļvivu, pēc tam uz Poliju, no Varšavas tālāk uz Rīgu. Ceļš līdz Latvijai aizņēmis 5 dienas. Pie Polijas robežas izstāvējuši 8 stundu garu rindu. Oksana Rīgā ieradusies ar 3 bērniem, Aņa ar 2. Bērnu tēti palikuši Ukrainā. Katru dienu sazināmies pa telefonu. Sakari ir bez maksas ar Ukrainu. Katru dienu sazvanāmies un zinām, kas un kā. Aņa raizējas, ka kara plosītajā Harkivā palikusi viņas mamma. Cer, ka viss būs kārtībā un karš ātrāk beigsies. Viņa palika Harkivā, sēž pagrabā, diemžēl. Nevarēja atbraukt. Jāparūpējas par māsu, kurai ir problēmas pārvietoties. Palika kopā ar viņu. Latvijā ieradušās, jo Oksanai šeit dzīvo onkulis. Pagaidām abas ģimenes uzturas Rāmavas Depkina muižā, kur kopš kara sākuma patvērumu raduši vairāk kā 20 ukraiņi. Muižai ir vairākas istabiņas, kuras ir nodalītas katrai ģimenītē, un viņi ērti var justies. Un paldies arī cilvēku atsaucībai, kuri mums atved arī veļas mašīnu, lai cilvēki varētu arī cilvēcīgi izmazgāt savu veļu. Tāpat mums ir virtuve, kur viņi var taisīt, ēst un būtībā brīvi justies. Var teikt, kā mājās. Abas māmiņas stāsta, ka bērni Latvijā jūtas labi, tomēr gandrīz mēnesi pēc piedzīvotajām kara šausmām sakas ir jūtams gandrīz katru dienu. Dieķe! Bērni šeit jūtas labi, prasa, kad brauksim mājās, kad beigsies karš. Vecākais dēls nedaudz reaģē uz trokšņiem, piemēram, ugņošanu. Nesen bija salūts, man sametās nedaudz bail un viņam arī. Tagad pamazām pierodam un ir vieglāk. Uz lidmašīnām, protams, arī reaģē. Redz baltās strīpes aiz tām un prasa, mammu, kas tas ir? Stāstu, ka tās ir pasažieru lidmašīnas, nevis kaut kas cits. Oksana un Aņa Latvijā priecājas par mieru un laipniem cilvēkiem. Abas cer atrast darbu, lai pašas varētu parūpēties par savām ģimenēm. Oksana Ukrainā strādājas par rentgenologu palīgu, bet Aņa par izklaides pasākumu organizatori. Ulds Birziņš, OTLC, Latvijas televīzija.